Klusā pazemībā tavās acīs lūkojas. Tā Kuldīgas kultūras centrā izskanēja Ernesta Vīgnera Kuldīgas mūzikas skolas saksofonistu koncerts Ziemassvētku ainiņas. Šāds koncerts, kurā uzstājas saksofonu skolotājs Līgas Aleksandrs Jāvaldes Eldzēkņi pirmssvētku laikā, tiek rīkots jau otro gadu. Mani mazmeita spēlē, tāpēc es katreiz nāku, pagājušajā reizi arī biju, un tagad arī, un viss labi, un tā viss iemācījušies un patīk. Man tāds ļoti liels prieks, tiešām no sirds, kad mums šeit Kuldīgā tik sirsnīgi tiek viss tas veikts un darīts, kad šeit ir tik atvērti viss iespējas, ir tik jauks dots, kad bērni tiek apmācīti saksofonu spēlei un tik talantīgi bērni mums ir tik daudz Kuldīgā. Un, protams, skaisti no malas ir paskatīties to, kā ar lielu darbu ieguldījuši skolotāji un pedagogi šajā lielajā pasākumā. Ernesta Vīgnera Kuldīgas mūzikas skolā var mācīties arī pieaugušie. Nereti to izmanto arī audzēkņi, lai pēc viena instrumenta klases absolvēšanas mācītos citu. Daudziem šis bija pirmais lielais koncerts ar pūšamo instrumentu, bet fonā rādīties skaņdarbam atbilstošie attēli un krāšņie tērpi audzēkņiem radīja īpašu noskaņu. Saksofonu es spēlēju pusi gadu tikai, pirmais gads ir satraukums bija, protams. Bet, nu, kad nospēlēts bija, tad jau bija viss kārtībā. Ļoti daudz šogad spēlēju tikai pirmo gadu, bet programma, jo mēs ļoti laicīgi mēs sākam no septembra gatavot, un zinot to, ka šogad ir konkursa gads, viņi paralēli gatavojās konkursam, līdz ar to smags darbs, daudz asaras. Ar audzēkņiem es spēlēju bieži kopā, jo tas tātad viņus motivē censties vairāk, mēģināt veidot kolektīvi, lai tas viss veidojas. Skatītāju rindās varēja sastapt arī kādreizējo mūzikas skolas pūtēja nodaļas skolotāju Česlavu Būru. Viņš skolā nostrādājis vairāk nekā 30 gadu, vadījis pūtēja orķestri, palīdzējis daudziem audzēkņiem sagatavoties dalībai gan valsts mēroga, gan starptautiskos konkursos, kuros iegūti augsti žūrijas vērtējumi. No lielu prieku un lielu gandarījumu, ka pūtēja klase eksistē, aug, pilnveidojās un profesionālāk kļūst. Jauna skolotāja, talantīga, enerģiska. Prieks, ka nekas nav apstājies, viss notiek. Pirms šī koncerta skolā audzēkņiem notika meistarklases pie komponista un pedagoga Alvila Altmaņa. Viņam arī tika uzticēts izvērtēt audzēkņu sniegumu šai uzstāšanās reizē. Par skaņdarbu interpretāciju atzinības rakstu saņēma Rebeka Jāvalde un Andrejs Štrāls. Visi audzēkņi tika pie pateicības par piedalīšanos kopīgi veidotajā stāstā. Ieva Benefelde, Jolanta Hercenberga, Alans Peršvits, Skrundas televīzija.